Tām valsts instancēm atkārtoti vēršot uzmanību uz joprojām padziļinošos krīzi izglītībā un uz to, ka skolotājiem trūkst motivācijas strādāt savā profesijā. Mūsu studijā šorīt viesosies viens no šīs atklātās vēstules autoriem – bērnu un jauniešu centra Laimīta pedagogs Oskars Lūsis. Arī jūs, skatītāji, mēs aicinām piedalīties sarunā, uzdodot jautājumus mūsu viesim. Lai to izdarītu, jums jāzvana uz mūsu studiju pa tālruni 7200047. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija organizē skolēniem konkursu, kurā vēlas izzināt, kādas šobrīd ir skolēnu un skolotāju savstarpējās attiecības skolā. Mēs devāmies noskaidrot, kā norisināsies šis konkurss. Teisim, ir divi konkursi, ESN skolotājs un mūsu skolotājs. ESN skolotājs ir esēju konkurss, kurā skolēnu no 7. Līdz 12. Klasē var iesūtīt ne vairāk kā 2 lapušu garas esejas par to, kādu viņi vēlētos redzēt savu skolotāju. Šeit runa ir par ideālo skolotāju. Savukārt, mūsu skolotājs ir skolēnu pieteikumu konkurss, kur no vienas klases ne vairāk, ne mazākā puse no skolēniem var izvirzīt kādu vienu konkrētu skolotāju, kuru viņi jau uzskata par to, par tādu, kurš viņiem ir stimulēt, par tādu, kurš viņus ir stimulējis, kurš viņiem ir licis sasniegt kaut kādus augstākus mērķus. Un līdz ar to šo abu konkursu mērķis ir stiprināt skolotāju un skolēnu attiecības. Konkurss sākās jau 1. Martā un risinās līdz 30. aprīlim, kad ir pēdējā diena, kad ir iesūtīt šos darbus. Un, jau pašā marta sākumā mēs izsūtījām visām skolām uzaicinājumus, piedāvājumus atsūtīt un rosināt savus skolēnus rakstīt esejas vai pieteikumus un sūtīt uz Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju. Laptops līdzi man izskatos uz iespēju jānogan. Mēs devāmies uz privātu skolu Patnis pie 4. Klases skolēniem, lai uzzinātu, kādu viņi vēlas redzēt savu skolotāju. Kā tu gribētu skolotāju? Es gribētu tādu skolotāju, kas vienmēr ir priecīga, mazāk ir bēdīga un, protams, arī palīdz, ja kādam ir grūti mācībās. Nu, lai viņa nebūtu dusmīga, lai viņa nebūtu satraukta, lai viņa mūs labi iemācītu. Foršu, smuku, gudru un tādu, kurš palīdz daudz. Iejūtas cilvēku pasaulē un saprot, kas ar tiem bērniem un palīdzētu, ja kaut kas nav tā. Es gribētu mīļu, jauku, gudru skolotāju. Lai būtu arī aktīva. Ka viņi daudz vingrotu? Jā. Skolotāja Elmāru. Tev jau ir savējais, jā? Jā. Un kāds skolotājs Elmārs ir? Nu, tāds laitns. Mīļš, gudrs, jauks, kurš spēlēs ar bērniem. Nu, viņš varētu būt tāds, kurš nekliedz uz bērniem visu laiku. Un viņam būtu jābūt gudram un tādam, kurš saprot, ja bērni nesaprot dažas lietas. Viņam jābūt ir gudram un jautram. Ja man ir mīļš skolotājs, un es droši vien ļoti atcerēšos, man viņš patiks. Un briesmīgos skolotājs es arī droši vien atcerēšos, jo viņi jau bija tik briesmīgi, ka es viņus visu mūžu atcerēšos. Tas, ko es šeit šodien dzirdēju, nu, protams, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, jo tas liek daudz ko saprast, pārdomāt, paskatīties uz sevi ne malas, vai es neesmu tā, vai varbūt es tieši esmu tā, par kur viņi runā. Un jā, tas ir svarīgi, noteikti tas ir svarīgi. Kā jau solījām, mūsu studijas viesis šorīt ir bērnu un jauniešu centra Laimīta pedagogs Oskars Lūsis. Viņš ir arī viens no atklātās skolotāja vēstules iniciatoriem. Labrīt, Oskar! Labrīt! Jūs piedarat pie pedagogu jaunās paaudzes. Kas tad ir tas, kas šobrīd jaunu cilvēku notur skolā? Nu, droši vien, ka tas ir tas prieks, ko sniedz tas darbs, protams. Es gribētu arī pateikt lielu paldies visiem tiem pārējiem skolotājiem, kuri ir skolās, kuri turpina strādāt un neskatoties ne uz ko, arī turpinās strādāt. Lai izdarītu secinājumus, ka izglītībā ir krīzes situācija, jums ir noteikti jūsu pārziņā dažādi skaitļi un fakti, kas arī ir pievienoti atklātajai vēstulē. Kas jūs pašu visvairāk šokēja?
Man visvairāk patiesībā šokēja tā nostāja, kas ir izveidojusies izglītībā un izglītības sistēmā konkrēti, jo, teiksim, tas, kā tiek virzīta izglītības politika, tas neatbilst tam, kā tas tiek definēts dažādos augststāvošos dokumentos, jā, tā skaitā Nacionālajā attīstības plānā, kur ir paredzēts, ka tātad mūsu galvenais šis te mērķis valstī ir veidot izglītotu sabiedrību, savukārt realitātē pietrūkstam visam nauda. Un teiksim, mūsu šajā gadījumā šīs darba grupas mērķis ir mazliet sašūpot šo te situāciju, lai tik tiešām tiem vārdiem sekot reāli darbi. Un runājot par pašu vēstuli, jūs esat paņēmis līdz arī oriģinālu, un mēs skatītājiem droši vien varam parādīt tādu ekskluzīvu iespēju, jums ir redzēt šo te biezo parakstu grāmatu, kurā ir parakstījušies ne tikai Rīgas, bet arī, kā es saprotu, visas Latvijas skolotāji. Izglītības ministrija, kā ziņo prese, izglītības ministrija tā diezgan izvairīgi komentē šo vēstuli, jo uzskat, ka valdība jau tāpat dar diezgan daudz, lai palīdzētu skolotājiem un izglītības sistēmai. Kādas tad ir galvenās prasības, kuras jūs esat izvirzījuši šajā vēstulē? Tātad gribu pateikt vēlreiz paldies arī visiem tiem skolotājiem, kas ir atbalstījuši šo vēstuli. Tas ir katrs 4. Latvijas pedagogs, kas ir atbalstījis šo te vēstuli, un tā nemaz nav taisīta reklāma un kampaņa. Tas ir vienkārši painformēti, un arī ne visi ir painformēti par šo te pasākumu. Un vēstules turpina pienākt. Šobrīd jau ir pāri pa 7000 vēstulēm, atbalsta vēstulēm. Un kas attiecās uz izglītības ministriju, man patika dienā tāds fragmentiņš, kur ir teikts, ka nekur jau nav teikts, ka mēs nevarētu palielināt šīs te algas. Ja? Protams, tā ir cerība, bet nu, es šaubos, vai tas realitātē būs, jo tajā pašā laikā, tajā programmā, kas ir izstrādāta, 2010. Gadā ir paredzēts 494 lati par vienu likmi uz papīra. Es domāju, ka tas nav tāds skaitlis, lai jaunie skolotāji, lai, teiksim, pat topošie skolotāji ietu studētu par skolotājiem kļūtu. Kad mums ir zvans studijā, mēs uzklausīsim, ja? Mēģinām. Labrīt! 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 Kas mums ir piezvanījis? Te tāds Raimonds ir piezvanījis. Nu, es te tādu jautājumu interesi pēc uzdod par to 95. Gada izglītības reformu. Kā tas varēja notikt, kad uzņēmējs, skolotāji vecāki paši skolēni palaida to garām un atļauj nemācīties to fiziku, ķīmiju, matemātiku? Un kādi būs tie starp rezultāti, ko jūs sagaidat no savām aktivitātēm, ka jūs redzēsiet, ka lietas virzās pareizā virzienā? Paldies jums! Paldies! Es domāju, šis jautājums būtu jāuzdod vairāk izglītības ministrijai, jo es neesmu izglītības ministrijas pārstāvs šajā gadījumā. Diemžēl arī es esmu tas produkts, kurš tenī 95. Mācījos skolā un neizvēlējos dažus priekšmetus, jo, teiksim, uzskatīju, ka man dzīvē nebūs vajadzīgs kaut kas. Dzīvē vispār sagrozās savādāk, un tieši tāpēc arī es esmu daļēji pacietis no tā. Tas, ko mēs ceram, tas faktiski tad ir jārunā par to, ko tad mēs galu galā prasām. Šajā gadījumā es ceru, ka pirmām kārtām atapsies atbildīgās institūcijas, ka ir problēmas, ir krīze patiesībā izglītībā, skolotāji iet prom no skolām, skolās nav nemaz, nerunāsim par to, kad ir kvalitāte, vienkārši nav skolotāji, kurš māca skolās, un tas, ko mēs gribētu, tas ir, lai tik tiešām tiktu atbalstīts skola un skolotājs, tātad skolotājiem tas ir ne tikai šī te alga, tas ir tehniskais nodrošinājums, klasu iekārtošana, materiāla līdzekļi un mācību līdzekļi un daudz citas lietas, kas ir nepieciešamas skolai. Ir skolā jāiegulda nauda, ja mēs gribam, lai vecāki grib, lai viņu bērni sasniegtu kaut ko, lai mēs varētu konkurēt Eiropas tirgu, ir jāiegulda nauda. Tā ir nākotne. Jūs arī pats esat informātikas skolotājs, jums droši vien ļoti labi ir zinām, kāda tad ir šī te skolu materiāla tehniskā bāze, vai skolā ienāk arī jaunās modernās tehnoloģijas? Nu, kaut kas jau ienāk. Es nevarētu teikt, ka neienāk, ja? Bet tas skaistais paziņojums, ka būs katram pedagogam būs savs dators. Ja? Nu, tā jau, protams, ir tāda interesanta paziņošana, jo, nu, lai viņi nosauc lūdzu konkrētu ciparu, Latvijā ir 26 000, ja nemaldos, skolotāju.
Vai 26 tūkstoši datori tiks iegādāti? Ja varbūt tomēr tikai 200 datori, pa kuriem es esmu dzirdējis, ja? Projektori, kas tiks šot iegādāti. Cik daudz skolās ir interaktīvās tāfeles? Cik daudz ir, teiksim, sagatavoti līdzekļi, ko var izmantot citās stundās, nevis tikai informātikā? Un pat esošajās skolās tagad lēnam tiek nomainītas 6, 7, 8 gadu vecas klases, un viņas joprojām pastāv, joprojām funkcionē, tātad patiesībā tur ir problēmas ļoti lielas, par kādu informāciju sabiedrību mēs runājam. Atklāta vēstule šobrīd ir pievērsusi tādu plašu masu mediju uzmanību, bet, nu, protams, galvenais adresāts nav masu mediju, bet tās ir atbildīgās valsts institūcijas. Kādu reakciju jūs sagaidāt no viņiem un kas tad notiks, ja tā reakcija nebūs tāda, kādu jūs to gribētu? Jā, nu mums tik tiešām, paldies Dievam, ir izskanējusi šī te informācija, masu mediji ir sadzirdējuši mūs, es ceru, ka arī vecāki mūs dzird, vecāki mūs saprot, jo patiesībā tas, par ko mēs cīnāmies par izglītības sistēmas sakārtošanu, par mūsu algām, lai cīnās mūsu arotbiedrība, tas ir viņu uzdevums un par to, lai viņi arī cīnās. Uz ko arotbiedrība mūs aicinās, es domāju, to mēs arī darīsim. Kas attiecās uz nākamajām aktivitātēm, mums ir plānota diskusija, kurā mēs vēlamies no pārējiem pedagogiem uzzināt viņu viedokli. Vai mums ir kaut kā radikāli jācīnās un jāveido kaut kas, jeb arī mēs varam diezgan mēreni skatīties uz šo te situāciju. Tātad mums būs šī te diskusija. Vasaras sākumā vēl eksāmenu laikā mums ir plānota konference, un starp šo te diskusiju, starp šo te konferenci, varbūt, ka mēs arī rīkosim kādas aktivitātes. Bet ir, mēs negribam uztaisīt streiku un nostādīt visu sabiedrību pret pedagogiem. Jo tas nav mūsu mēķis nostādīt pedagogus pret sabiedrību, jo problēma ir visos sektoros, visās, teiksim, sabiedrības nozarēs. Mēs gribam sakārtot izglītības sistēmu, lai vismaz vienā nozarē būtu kaut kāda kārtība un būtu kaut kāda nākotne. Paldies jums liels uz šīs tādas optimistiskās notes. Mēs arī varam beigt mūsu sarunu. Skatītājiem es atgādinu, ka mūsu studijā šorīt viesojās bērnu un jauniešu centra Laimīta pedagogs Oskars Lūsis. Paldies jums vēlreiz un lai jums veiksmīga šī diena un arī turpmāk.